Aizvadītajā nedēļā uz Jelgavas šosejas pie pagrieziena uz Medemciem 24 stundu laikā notika divas avārijas. Vienā no tām bojā gāja sieviete un bērns, kurš čērsoja automaģistrāli nevis pa tuneli, bet pa šoseju, pa kuru diennaktī aiztraucas vairāk nekā 22 tūkstoši auto. Un, lai gan sižeta filmēšanas dienā pēc notikušajiem satiksmes negadījumiem visi gājēji šosejas šķērsošanai apzinīgi izmantoja tam paredzēto tuneli, vienmēr tā viss nenotiekot. Nu, kad maz mašīnas arī pāri. Kāpēc? Tāpēc, kad tur ir tumšs un tur ir dubļi, un arī no autobusa pieturš ļoti grūti, kad ir izkuss, viss vienos dubļos, nu, tad ir jāiet netīrām kājām un slapjām. Tāpēc arī cilvēki riskē. Vai tas, ka vakar šeit nobrauca divus cilvēkus, nu, liks biežāk tomēr iet pa tiem dubļiem, bet pa tuneli? Es domāju gan. Nu, kā viņš būtu normāls? Viņš taču nav pilsēta pareizi. Nu, kāds ir, tāds ir. Nu, apgaismojumu tur nav. Un viss. Tunelī, kas ir Latvijas valsts ceļu īpašums un pēc rekonstrukcijas atklāts vien pirms gada, patiešām nav apgaismojumu. No visām apgaismas ierīcēm pāri palikuši vienkārtīgi nogriezti vadiņi. Es, diemžēl, esam spiesti konstatēt tiešām, ka no apgaismojuma, kur izveidoja pagājušajā gadā, ir palikuši tikai vadiņi. Un ar pilnu atbildību var pateikt, ka to Latvijas valsts ceļu tur nav demolējuši. Tie ir tie paši iedzīvotāji, kas šeit dzīvo, ņem un sit viņu nost. Bet vai jūs tur pieliksiet lampiņas? Acīm redzot, jāliek, nav jau cita varianta. Un tie ir tie daudz simti tūkstoši gadā, ko mēs esam spiesti, kā Latvijas valsts ceļu tērēt līdzekļus, ko varētu ieguldīt ceļu remontiem, ja dažādas satiksmes drošības pasākumu realizēšanai, esam spiesti atjaunot to, ko iedzīvotāji ņem tā viegliprātīgi salauž, demolē. Jāpiebilst, ka mainīgajos laika apstākļos vēlme būt likuma paklausīgam neradīja arī slidenie tuneļa pievadceliņi, kas gan ir pašvaldības īpašums. Olēns novada domē skaidro, ka pievadceliņi tieko tīrīti pēc nepieciešamības. Pārmetumi no iedzīvotājiem izskan arī par kriminālo situāciju. Jā, protams, iedzīvotāja interesēs dažādi jautājumi tiek risināti. Mēs ar valsts ceļiem sadarbojāmies un arī šajā gadījumā varam garantēt, ka nodrošināsim pašvaldības policijas klātbūtni. Arī pašlaik Medemciems ir iekļauts kā viens no apsekošanas punktiem patruļas laikā, bet nu, pievērsīsim vēl aktīvāku uzmanību tieši tunelim, lai tiktu apgaismots un netiktu izdemolēts. Gaismu tunelī Latvijas valsts ceļu pārstāvis soli drīzumā atjaunot, bet vairāk iedzīvotāji izteiktā vēlmi ierīkot gājēju luksoforu gan tiek kategoriski noraidīti, tā vietā piedāvājot pavisam citu risinājumu. Jāmēģina aiztaisīt šo krustojumu vispār ciet, veidojot kaut kādas citur apgriešanās vietas un uzlikt tā, kā tas jau nu, vairākās vietās pie Rīgas jau ir izdarīts, uzlikt ritīgu, nu, divmetrīgu sētu, lai tad tiešām tur vairs cauri netiek ne cilvēki, ne mašīnas, un tad tas jautājums būtu atrisināts. Cik šāds risinājums izmaksātu satiksmes organizatori pateikt vēl nevar. Šogad plānots uzsākt tehniskā projekta izstrādi, bet būvniecības darbi varētu tikt uzsākt 2016. Gadā. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, TV Spektrs.